Re! Viss ēters ir te! Vides organizācijas ceļ trauksmi. Valdība steigā virza jau izskatītos, bet savulaik noraidītos grozījumus, kuri ļautu cirst jaunākus kokus. Vides organizācijas brīdina par dabas daudzveidības samazināšanos šādu lēmumu dēļ. Tikmēr atbildīgā zemkopības ministrija uzsver, ka vienlaikus tiks ieviestas stingras prasības meža atjaunošanai. Par šo tematu plašāk Iļja Koziņas. Grozījumu valdības noteikumos par koku ciršanu mežā paredz to, ka Latvijā, ja šie grozījumi tiks pieņemti, būs iespējams cirst jaunākus kokus. Latvijas iedzīvotājiem tas nozīmē, tās būs vairāk kailcirts Latvijas mežos. Meži pakāpeniski tiek cirsti aizvien jaunāk un jaunāki. Iepriekš šādi ieceri tika virzīti 2019. Gadā, taču 2020. Gada sākumā grozījumus apturēja premjers Krišjāns Kariņš. Es esmu runājis ar abiem ministriem, es esmu runājis ar vidas aktīvistiem, es esmu runājis ar meža industriju. Tad, kad viņi visi kopā varēs atnest vienošanos, es to likšu uz valdības darba kārtību. Līdz tam var neuztraukties aktīvisti un var neuztraukties mežinieki. Es nevirzīšu neko uz priekšu, kamēr nevienojās abas puses. Par spīti šim premjera solījumam, grozījumi pašlaik tiek virzīti bez diskusijas un steigā, uzskata vides organizācijas. Atbildīgās zemkopības ministrijas vadītājs Kaspars Gerhards uzskata, ka diskusija ir notikusi un ir bijusi pietiekama. Turklāt grozījumi paredz meža atjaunošanu. Es katrā ziņā gribētu absolūti noraidīt kādas aizdomas, ka netiks ievēroti šie uzstādījumi, ka ir nepieciešams atjaunot ar kvalitatīvu stādu materiālu šos arī mežus. Gribu pasvītrot, ka atšķirībā no iepriekšējām diskusijām ir gan palielināts ekoloģisko koku skaits, un arī katrā ziņā netiek arī aizskartas pie jūras meža. To, ka grozījumi iesniegti tieši tagad, Gerhards skaidro ar rūpēm par Latvijas iedzīvotājiem nākamajā apkures sezonā. Jau pat labam trūkst šķeldas un tās cena ir augsta. Viņš uzskata, ka ministru kabineta lēmums varētu apmierināt strauju pieaugušo pieprasījumu pēc šķeldas un palielināt Latvijā pieejamo šķeldas apjomu pat par 20%. Pasaules dabas fonds tam nepiekrīt. Ja liekas, ka šobrīd mēs ar šādu rīkojumu mainīsim nu, koksnes plūsmu un palīdzēsim Latvijā enerģētikas krīzē un varbūt arī nu, apaļkoksnes piegādēs Latvijas vajadzībām, nu, tad mēs redzam, ka šobrīd jau pirmajos 4 mēnešos izvedums apaļkoksnē Latvijā zaļbaļķiem jau ir 250 tūkstoši kubikmetri. Un tas pieaudzis salīdzinot ar pagājušo gadu. Strīdīgos ministru kabineta noteikumus plānots izskatīt valdības sēdē rīt. Iļja Koziņas, Sandris Polis, Latvijas televīzija.